Sveicināts ļoti cienījamās klausītājas un augstgodātie klausītāji. Klāt! Jauna epizode! Čau. Es nolēmu nofilmēt video. Es nezinu īsti, kāpēc man nebija motivācijas rakstīt dienas grāmatu. Un man arī nebija vēlmes rakstīt audio. Man kaut kur stāv kaut kādi veci audio, kurus es gribēju ielikt YouTube ar to piena burbuli. Bet es to neesmu izdarījusi, un tie audio gan jau, ka ir izcēsušies. Es vispār nezinu, vai WhatsApp cēš ārā vecos audio vai nē, jo es kaut kur esmu staigājusi pa krātuvi un atradusi kaut ko nenormāli vecu. Jā, bet es nezinu, vai šie vēl eksistē vai nē. Kurā gadījumā? Tas bija sen. Es jūtos neērti šādā klusumā. Šķiet, ka man ir kaut kāda fona troksni. Tad būs labāk. Es varu klusumā gulēt un lasīt, bet runāt klusumā liekas pārāk tieši. Jā. Es gribēju... Būtībā tā bija ļoti īsa doma par to, ka... Pieejams 25 minūtes telefona atmiņā. Īsa doma par to, ka es pēdējo dienu laikā, varbūt nedēļu, par šodien pa dienu. Sestdiena. Jā. Gandrīz 2 nedēļas. Neesmu jutusies savā parastajā, tā kā, ja te ir mans parastais jutīgums, stāvoklis, parastais garstāvoklis kaut kur šeit, tad es viņā neesmu bijusi iekšā, tā kā es varu būt te, un tas viss ir normāli, tad esmu kaut kur ārā, un viens ir tas, ka es nejūtos īsti stabila, otrs ir tas, ka es nejūtos tik, es nezinu, laimīga, kā es parasti jūtos, kas ir dīvaini. Un tāpēc es nejūtos ērti būt. Pastāvīgais nogurums, un mēs to noveļam uz pavasari. Man parasti patīk pavasaris. Varbūt vienkārši vēl ir tikai marts, un kaut kad parādīsies vēlāk pukītes, un tad būs labi. Pagaidām nav labi. Pirkstiņi. Tik. Jā. Es gribēju sākt video ar to, ka toreiz būs seja. Jūs varēsiet vērot manu mimiku, manu iekštelpu mēteli, manas durvis un manu sienu, kur vispār ir zaļa. Bet es atradu telefonā tādu podziņu filtri, ko var uzlikt uzreiz uz video. Nevis tā kā pēc tam, kā to dara bildē, bet uzlikt uzreiz uz video. Un šo filtru sauc izbalējas. Jā. Es neesmu jutusies labi visu nedēļu. Es neesmu jutusies tīra visu nedēļu. Es guļu kaut kādā gultas trešdaļā. Man stāv dators, man stāv klades, austiņas, adata, viena, kas uzbruka, viena, kas ir kastītē. Kas tur vēl stāv? Viss kaut kas tur stāv. Un normālā situācijā, kad ir kaudze gultā, tad mēs viņu sačupojam un noceļam nost no gultas. Noliekam vai uz beņķa, vai uz grīdas, vai uz galda. Tas reti notiek, bet dažreiz tomēr gadās. Bet ja es netieku tik tālu, un es vienkārši aizmiegu tāpat vien, tad tas nenotiek. Un pēdējās dienās ir tāda, man ir tāda
vēlme bijusi. Tā kā mēs tagad izmazgāsim matus, aiziesim gulēt, un mēs celsimies no rīta un dzīvosim tālāk. Un tad ir tas vakara negribīgums es negribu mazgāt matus, es negribu iet gulēt, es negribu celties un iet uz vannas istabu. Un es saņemos, lai pieceltos, bet es tieku tikai līdz gaismas slēdzi. Gaismas slēdzis ir... Kāpēc viņi nevar redzēt? Karoši tur ir gaismas slēdzis. Un es izslēdzu gaismu un es aizmiegu tāpat vien ar savu iekštelpu mēteli. Labi, varbūt es kā kur reizi atkarīgs no tā, kā es sēžu, jo es mēdzu sēdēt bez mēteļa ar sagu. Un tad laikam ir pozitīvāk, ka es esmu ar segu un ar kaut kādu kreklu. Bet dažreiz es esmu ar iekštelpu mēteli. Un tad es esmu uz segas. Un es esmu kaut kur starp kladēm, grāmatām, austiņām, datoru, visiem maniem spilveniem, uz kuriem es parasti neguļu, bet ja es esmu tādā bezpozīcijā, tā kā normāli es guļu taisni, es neguļu taisni, ja es guļu puslīdz taisni, tad man ir mazais spilvens, bet ja es guļu nepozīcijā, tad man vajag paņemt manu spilventiņu un es viņu varu nolikt tā kā nevis uz jebkuras klades, bet pie jebkuras klades un gulēt tur vai tā kā nolikt roku un tad spilventiņu un tad ir pilnīgi vienalga, kādā konfigurācijā es atrodos. Un, nevarētu teikt, ka ir pilnīgi vienalga par to, cik aizkrauta ir gulta un kas gultā atrodas, jo ne visu, kas ir gultā, ir vienlīdz svarīgi no gultas neizspert. Tagad gultā dzīvo oboji, bet tas ir tiešām reti, kad gultā ir oboji un kad oboji vajag neizspert no gultas. Es dažreiz izsperu spilvenus, bet man nav gadījies nekāds trakāks gadījums ar datoru uz grīdas vai ar planšeti uz grīdas, kas vēl dzīvo. Drēbju kaudzi aizmirsu. Ir lielā drēbju kaudze, kas ir uz grīdas, ar kuras neesmu tikuši galā 3-4 nedēļas. Tas nepaliek labāk. Un tad ir mazā drēbju kaudze. Ak, vai Pauli, kas ir šitas te? Negi. Tad ir mazā drēbju kaudze, kas dzīvo gultā. Un mazā drēbju kaudze mēdz pazust un pievienoties lielajai drēbju kaudzei. Bet man šķiet, ka tas tikai pavairo problēmu. Pavairo? Nē, bet problēma ir viena, tā kā palielina, nevis pavairo. Jo, ja ir viena lieta, tad mēs viņu nevaram pavairot, jo tad kļūst vairākas, bet viņa joprojām ir viena. Tā kā palielina būs īstais vārds. Jā. Vai man vienkārši vajadzēja parunāties? Man laikam vajadzēja. Es biju emocionāli gatavojusies runāt pirms nedēļas un vēl mazliet pirms tam, bet tas nesanāca un es to vienkārši neizdarīju. Tad mēs to pārdzīvojām, nevis pārdzīvojām tā kā akvai pārdzīvojām, bet tā kā izdzīvojām tam cauri un tā vairs nav problēma. Bet paliek tā doma, ka es gribēju runāt. Un bija arī doma, ka būs šodien iespēja runāt, bet šodien iespēja runāt neparādījās. Tāpēc mēs esam šeit. Ziniet, man pat īsti negribās tā kā ar kādu runāt. Man gribās ar kādu klusēt. Pietrūkst cilvēku. Nē. Man ir tukšumiņš. Bet man arī pirms 2 mēnešiem bija tukšumiņš. Tas nebija nekas tik īpašs. Īsumā Pauli, tu neesi nekas īpašs, viss notiek tāpat kā parasti. Bet es sevi atceros kā priecīgāku būtni. Šodien bija pāris priecīgu gadījumu. Viens priecīgais gadījums bija tad, kad
Es pabeidzu savu dokumentu, es viņu iesniedzu, aizsūtīju e-pastu, paprasīju, vai man izdevās tur visu salikt, vai man izdevās pareizi augšuplādēt, vai visu var redzēt. Man atbildēja, jā, un tur viss kārtībā ar to pievienošanu, merge pull request un tā tālāk. Un es paliku tik priecīga, ka es sēdēju divānā un es izlasīju to e-pastu un tad sāku smieties, piecēlos kājās un palēkāju apkārt. Un man sanāca smiekli par sevi un es sapratu, ka es esmu dīvaina. Nē, nevar teikt, ka es to sapratu, es atskārtu, ka es uzvedos ļoti neparasti man un ļoti neparasti savai dienai, un ļoti, tas pat nebija neparasti man, tas man bija tīri tipiski, tas bija tikai neiederīgi šajā visā zombiskajā dienas gaitā, kas man bija līdz tam un kas man bija pēc tam. Paula papriecājās, ka viņai kaut kas sanāca, un lielais mazais prieks ar kaut ko labu, bet tas bija tik maziņš, ar tik maziņu un smieklīgu gan sākumu, gan beigām, un viņš ilgi neturējās. Es uzcepu braunīšu šodien, man gandrīz sanāca, es paturēju mazliet par ilgi iekšā, jo receptē bija rakstīts, ka viņam ir jācepās tik ilgi, kad ieliek iekšā nazi, tad nazis iznāk ārā gandrīz tīrs. Es nesapratu vārdu gandrīz. Un visu laiku bija tik ļoti putrīgi, un tā kā es ielieku iekšā, es neliku nazis liku kanapē kociņu. Un tā kā es viņu ieliku, viņu izvelk ārā, un tur ir ļoti, ļoti šķidra mīkla uz tā koka. Es viņu paturēju iekšā, man liekas, vēl kādas 20 minūtes. Nu tā kā tas sākumā es biju stunda, bet paturēju vēl 20, gandrīz uz pusi vairāk. Un tad es sapratu, ka tas nav kēks, un tas nav biskvīts. Tas ir braunīs. Viņam ir jābūt mazliet pudrīgam. Un tā virskārta, kurai bija jābūt baltai, arī jau bija galīgi brūna, un es tiešām negribēju viņus beigt turēt iekšā. Beigās viņi sanāca pišķi pa cietu, bet es viņus kaut ko uztaisīju, un tur bija cukurs. Šajā gavēnī es apņēmos nepirkt kūku, tad, kad gribās. Jo man kaut kā tā bija iegājies, ka es ieeju Rimī, es paskatos uz oranžajām cenām, un tad, ja ir kūkai oranža cena, tad man ir ļoti viegli sev pārliecināt, ka man to kūku vajag. Dažreiz, tad, kad es vienkārši jūtos mazliet sliktāk, un man bija tāds, man vajag kaut kādu cukuru, man vajag kūku, es vienkārši aizgāju uz Rimī un nopirku savu kūku un apēdu kūku. Un es nolēmu, ka to mēs varētu mazliet pakontrolēt un mazliet nedarīt. Tā kā es joprojām gāju. Es piektdienas šodien nekur nebiju. Labi, es joprojām eju uz Rimī, es joprojām pērku ēdienu. Lūkas neskaitās taču. Bet es nepērku kūkas. Un es aizēju pie tā kūku plaukta. Bet te ir atlaida aveņu kaut kādai tur lētajai, baltajai kūkai. Jā, bet Paula tev ir gavēns. Bet viņai ir atlaida. Paula tev ir gavēns, nu ēdīt. Bet kūka. Es nezināju, ka man tik ļoti pietrūks kūku ikdienā. Jo kūkas nevajag ēst ikdienā. Ne, es nekādu Mariju Antonētu. Bet man arvien biežāk parādījās vēlme pēc kūkas. Es gribu kūku. Nu, labi, ja man piedāvā kūku, vai es esmu ciemos, vai es neesmu ciemos. Ja man piedāvā kūku, tad es varu ēst kūku. Jej. Bet iet uz veikalu un pirkt sev kūku ir nē. Nē, tā nevar. Tā kā šodien es uzcepu brauniju, un tad es apēdu drupačus. Un es jūtos priecīgi par to, ka man ir
kokas brūpečs. Es apēdu arī stūrīšus, laikam, divus, jo viņi negāja smuki uz šķīvi. Es vēl kaut ko gribēju teikt šajā sakarā. Laikam, nē. Tikai tajā to, ka es esmu ļoti vīlusies savā atskārsmē, ka man tik ļoti pietrūkst ikdienā kūku. Es cenšos arī mājās neēst končus. Ja es esmu ārpus mājas, tad es ēdu končus. Ja es esmu mājās, tad es neēdu končus. Jo mēteļu kabatās ik pa laikam parādās končus pēc kura mēģinājumiem, kad kāds dalās. Un tad tās es drīkstu ēst. Un nav tā, ka cits es nedrīkstu ēst. Es vienkārši gribu kaut kā pavaldīties, paatgādināt sev par principiem, sistēmu, par jēgu, mērķi. Un es pazaudēju. Man nebija tās domas jau no sākta gala. Man bija teikums, man nebija teikuma, es sāku teikumu, un tad es viņu mēģināju izveidot, un man nesanāca. Vēl viena pazīme ļoti nogurušai Paulai ir tā, ka teikumi ir ļoti gari un ļoti nesakarīgi, jo domas ir vairāk šķidras. Domas nav tik verbāls, kā viņas ir parasti, jo ikdienā domas ir tā kā, sabalansēti verbāls un vizuāls, bet man liekas, ka šobrīd viņas ir mazāk verbāls, un tur ir tāds un es varbūt zinu, ko es gribu pateikt, bet drīzāk nē. Un tad es apstājos teikumu vidū, parasti pēc saikļa vai cita ievadvārda. Un tas ir diezgan nelabi. Mums bija seminārs, bet man liekas, ka tas bija attālināti. Kāpēc tur bija bet? Nezinu. Man liekas, ka tas bija seminārs attālināti, tas varēja būt arī klātienē, tam šobrīd nav nozīmes. Un es tā kā pasaku vienu teikuma daļu, es pasaku nākamo teikuma daļu, man iet kaut kāda doma, un tad es pasaku un es saprotu, ka man nav nekā ko teikt tālāk, bet es tā kā gribēju, bet man nav to vārdu, vai arī es pasaku kā, kas vispār ir dīvaini, jo kā nav tāds palīgteikums, ko varētu pievienot vienkārši klāt. Tas dažreiz gadās. Un tā es palieku pie tiem knapi iesāktajiem palīgteikumiem un lielajām teikumu daļām. Un man tas nepatīk. Tā kā tāds ir vilciens, tāpat apstājās. Viņš varētu tā, tad būtu labi, tad mēs varētu pamanīt, ka tagad mēs beigsim savu domu, beigsim savu domu, un tad mēs pasakām to vienu, to otru, to trešo lietu, varbūt kaut kādu secinošo frāzi, bet varbūt to pat nevajag. Un vienkārši pateikt un miers un liecies nost. Liecies mierā, bet miers un liecies mierā neiet labi. Neiet labi. Miers un liecies mierā pēc kārtas stilistiski nav labi. To vajadzētu mainīt. Mana runa ir tik stilistiski nelaba. Labi, pietiks. Es būšu parunājuši. Neko es nebūšu pateikuši. Es kaut kad parakstīšu. Es kaut kad vēl kaut ko izdarīšu. Es šodien pabeidzu izšūt aksolotlu. Es pabeidzu pārskatīt morfēmu dokumentu. Es pat paspēlēju oboju. Bet es jūtos tik sausa. Nē, tā kā slapja, bet tāda, no kuras neko vairs nevar dabūt ārā. Ja lupa, tad tā vārdi, Paula, vārdi. Lupa, tad tā tad viņa ir slapja, bet viņa nav īsti slapja.
Un viņi ir tā kā no slapjuma viedokļa viņi ir sausi, bet no sausuma viedokļa viņi ir slapji. Jā. Viņi nav ļoti derīgi. Visvairāk man traucē tas, ka es nedaru ar ritmu. Es nedaru ar ātrumu. Ja man kāds no ārējs pasaka, ka man kaut kas ir jādara, tad es piecelšos, aiziešu, izdarīšu, un es to izdarīšu tā diezgan mierīgi, diezgan aizmiguši. Es atceros, ka es gribēju attaisīt mentus vaļā. Jā, pati. Es to izdarīšu diezgan mierīgi, diezgan aizmiguši. Man pateica, ka jānokramē zābaki. Un tāds, ok, labi, ceļamies, aizjām, novācam zābakus, uznākam atpakaļ. Tāda robotiska darbība. Bet tas var arī nebūt ārējais, tas var būt arī iekšējais, ja es pati sev pasaku, ka tā. Tagad mēs aiziesim, izdarīsim to, aiziesim izmazgāt cepamo trauku. Aizgājām, izmazgājām cepamo trauku. Un tā darbība bija tik vienmuļa, pliekana, vienkārši. Tur nenotiek paralēli tas dialogs galvā varbūt. Nē, tur netiek dialogs galvā. Es nezinu, kas tur ir tā kā neparasts, bet tās darbības ir tik pelēki kantainas. Tā kā daram to, daram to, daram to. Un man ir ļoti, ļoti pamatots aizdoms, ka tas ir uz noguruma pamata. Tagad es lasīju grāmatiņu kursa darba sakarā. Man apnika. Es noliku grāmatiņu nost, apgulos uz rokām un bišķiņ apgulos uz rokām. Apgulties uz rokām ir tā viena roka, otra roka un es guļu virsū. Tas nav tā, ka es stāvu uz rokām un es aizmiegu. Tā es nemāku. Jā, un es bišķi pagulēju uz rokām. Un tad atnāca tētis un prasīja, vai es negribu tā kā, pagulēt pāris stundas. Un tāds, nē, ir diena, es tagad neguļu. Tas nekas, ka es cēlos 7. Kāpēc es cēlos 7? Tāpēc, ka man vajadzēja pabeigt aksolotlu, un vakarnakt es aizmigu 12:00, bet bez aiziešanas gulēt. Un es nebiju tam gatava, ka es aizmigšu, bet es vienkārši aizmigu. Tas nav tā, ka es atslēdzos. Tas bija pirms pāris gadiem, kad es tā kā mācījos, un tad es atslēdzos uz burtiski klades. Tā vairs nenotiek. Man pietiek apziņas, lai es aizietu izslēgt gaismu. Dažreiz pat man pietiek apziņas, lai es uzvilktu pidžāmu, kā tas bija pagājušā nakt, bet man nepietiek apziņas iztīrīt zomus, nomazgāties netik, novākt gultu un dažreiz palīst pilnībā zem sagas. Vai arī es paņēmu sagas muškuli un vienkārši tā kā, parušinos viņam apakšā, bet es neguļu īsti taisni, neguļu īsti pareizi. Man liekas, ka dar vārds ergonomiski, bet es īsti nezinu, ko tas vārds nozīmē. Ko es sāku teikt? To, ka manas darbības ir ļoti pelēkas un ļoti pēc kārtas. Un diezgan nesaistītas. Un es kaut ko daru, tad es pārtrūkstu, un tad ir tā pauze, un ir, ka mēs daram tālāk. Un galvā nav tā jautājuma, ir vienkārši pauze. Varbūt viens no maniem pastāvīgajiem domātājiem guļ. Man radās ideja. Bot. Es labi zinu, ka man ir pastāvīgi domātāji. Citādāki nekā tajā Inside Out. Tas ir emocijas, man ir domātāji. Un viņi parasti ir vairāk, tā kā vismaz 2, lai varētu būt dialogs, bet dažreiz ir vēl kāds, kurš tur par kaut ko atbild. Un varbūt, tikai varbūt, viena no šīm tā kā vietām, kur tiem domātājiem ir jābūt un jākomunicē, jādzīvo, ir kaut kā aiztaisījušies ciet. Vai nu netīra,
vai tā kā rekonstrukcijā. Wow, šis bija interesanti, jā, Paula. Man galvā šobrīd ir rekonstrukcija, un tādēļ es nevarēšu pilnvērtīgi sakot līdz tam, kas notiek apkārtējā pasaulē. Ko? Lops, es sasniedzu maksimālo ierakstu laiku. Es ieliku šito metos. Tad man ir kronīts. Nu, labi, paldies, man jau vairāk tāpat nekā īsti nebija ko teikt. Paldies par uzmanību. Gan jau rīt būs labāk. Varbūt pēc nedēļas. Es atcerējos vēl vienu iemeslu, kāpēc man varētu būt slikti. Svētdien nebija baznīcā. Nevienā. Un ar šo svētdienu, kas ir parīt, man sākas gandrīz katru svētdienu orķestri no rīta. Bet es iešu vakaros. Es iešu, man vajag. Jo ar fiziskā noguruma labošanu nepietiks, bet primāri ir tas, ka bez garīgā noguruma labošanas es nevarēšu izlabot fizisko nogurumu. Paula, tu sāki domāt sakarīgi. Vai tas bija sakarīgi? Es nezinu, varbūt. Pirms 2 nedēļām es biju Amsterdamā, un tad es aizgāju sestdienas vakarā uz misi. Pagājušajā nedēļā es biju Rīgā, un es sestdienas vakarā nekur neaizgāju, jo man bija cerība, ka es varēšu svētdienas vakarā kaut kur aiziet, labi zinot, ka svētdienas rītā es nevarēšu, jo man būs orķestris. Bet svētdienas vakars arī ievilkās ar orķestri, un es īsti nekur nevarēju aiziet. Ceturtdienas arī nekur nebija, jo kurs ir beigas svarīgs. Švaras nekur neesmu bijusi. Šovakar Katrīna aizgāja uz jauniešiem, bet es nē, jo taču nav motivācijas iet ārā no mājas. Es nevaru saņemties to darīt. Ir slikti. Ai. Labi, rīt būs sestdiena, rīt būs kors, un es neiešu vakarā uz neko, bet parīt būs svētdiena, un es iešu vakarā uz Ģertrūdi. Tas nekas, ka mājās būs vecvecāki un būs kūka. Jā, Paula. Tāpēc jau mēs to darām. Kūka, dievkalpojums. Iesim uz dievkalpojumu svētdien vakarā. Pēc tam varēsim atbraukt mājās un nebūt kūku. Gan jau. Es ceru. Pēc tam būs vēl viena nedēļa. Būs brīvlaika nedēļa. Vai es varēšu atpūsties? Pļāviens, es ceru. Un tad man atkal būs labi. Un tad šim atkal nebūs jēgas. Jo tajā brīdī, kad man ir labi, tad tas laiks, kad ir bijis slikti, neskaitās. Jā, bet tas laiks, kad ir bijis slikti, neskaitās tikai, kad man ir slikti. Tas laiks, kad man ir bijis slikti, skaitās tikai tajos brīžos, kad es uz to speciāli atskatos. Lai to vai nu pārrakstītu, vai pārpublicētu, vai noskatītos vēlreiz un man aplika. Un pasītos, kas to brīdi ir dzīvē noticis. Visādi citādi šis laiks neskaitās. Kā tev gāja tur pavasarī? Bija baigi forši. Man bija ļoti interesants kursa darbs. Sāku strādāt ar morfēmām. Jā, un palika siltāks un palika gaišāks. Bet es neko daudz neatceros. Jo viss tā. Kā man nav. Man neparādās tāds viņas. Ja te ir trūkums, caurums tā kā, tur ielikt bumbulī. Es viņu neredzu no tāluma, jo es šito
tukšums. Tad nekā nav. Ja tur ir bijis prieks, tad mēs viņu redzam. Ja tur prieka nav, tad mēs viņu neredzam. Vai prieka trūkums ir bēdas? Varbūt. Lai nesāc runāt šitā nebija. Man pietiks runāt. Es būšu visu pateikusi. Es nevaru baigi teikt, ka es saņemšos kaut ko darīt. Tā kā bai. Es varētu paspēlēt šodien vēlreiz. Bet varbūt drīzāk vajadzētu aiziet gulēt. Nu, labi.